Savukārt Svētā Pētera baznīcā šodien sākas mūzikas festivāls, kas, lai gan notiek jau otro gadu, pirmo reizi ir veltīts tieši šai baznīcai. Festivāls dominanti dod iespēju arī jauniem Latvijas opermūzikas talantiem. Trīs vakarus tiks izrādīta par laikmetīgās mūzikas paraugu dāvētā Paula Hindemita opera Ilgais Ziemassvētku mielasts. Starp citu, koncerta otrā daļa ikreiz būšot atšķirīga. Šogad festivālā dominanta, kas norisināsies trīs dienas Svētā Pētera baznīcā, ir ļoti konceptuāli tieša un lakoniska programma. Savulaik dzejnieks Ojārs Vācietis Svētā Pētera baznīca nodēvējis par Rīgas augstāko dominanti. Nu, baznīcas telpās ieskanēs festivāls dominanti, kura pamatā ir trīs tematiski uzstādījumi – ticība, cerība, mīlestība. Tie ņemti no apustuļa Pāvela vēstules korintiešiem. Visus trīs festivāla vakars koncertu pirmajā daļā skanēs Paula Hindeminta laikmetīgā opera Ilgais Ziemassvētku mielasts. Taču katru dienu operas inscenējuma atrisinājums būšot atšķirīgs. Tajā skanēs gan Olivier Messiaen āmenvīzijas klavieru kvartets kvadra, kā arī trīsdimensionāls skaņa teātris. Šī triādība ir likta festivāla ieceres pamatā, ne tikai tematiskā, bet arī struktūrālā. Proti vienam darbam jābūt ir muzikāli dramatiskam inscenējumam, vienam ir jābūt jauno muziķu dienai, noteikti ar 21. Gadsimta speciāli pirmatskaņojumu, un vienai jābūt ir tai virsotnē, tai spicēja, teiksim, kā, kas aiztraucās tajā pārlaicīgajā. 60. Gadu vācu komponista Paula Hindemita operā Ilgais Ziemassvētku mielasts notiek kādas dzimtas Ziemassvētku pusdienas 90 gadu ilgā vēstures posmā. Uzveduma laikā uz skatuves mainoties vairākām paudzēm tiek iekopts dzimtas nams. Būtiskais nemainās, tikai aizrit laiks. Jaunie opermūzikas izpildītāji inscenējumi iedziedās latviešu valodā. Liene Laviņa, Olavs Perševits, Latvijas televīzija.